Krusta kalns. Es atrados izskaidrot, kāpēc tieši šajā palmurā vai tieši šajā kalnā sāka likt šos krustus. Viss saistās tikai ar leģendām. Gidi mums minēja divas leģendas, ir vēl citas leģendas. Piemēram, man leģenda, kur es par stāstu, ir tāda, ka šī kalna domā dzīvojošajam vīram, kādam vīram X ir pazudusi meita, un viņš ārkārtīgi to pārdzīvoja, un tad viņam naktī parādījusies dievmāte, un viņa teica, noliec šajā kalnā krustu, kā ticības zīmi, un tava meita atgriezīsies, un šis vīrs, protams, to ir darījis, aiznes krustu, tā tur radās pirmais krusts, protams, dievmāte savu solījumu arī pildīja, un šī meita atgriezās mājās. Nu, kā saku, visi balstās, domājas tādām leģendām par pirmo krustu, bet tāds faktoloģiskais materiāls, kas tiešām ir jau pamatots un reāls, tie ir, tās ir šīs divas sacelšanās, kuras mēs jau zinām no 19. Gadsimta, kā arī cara laikā sakojošās dažādas represijas, izsūtījumi, dažādas politiskas problēmas, kad cilvēki varēja vienkārši bez vēstas pazust, un tad tuvinieki viņus gaidīja, un tā cerības zīme, kā zīme tam, ka viņi paļaujās uz Dieva žēlastību un uz labu notikumu atrisinājumu, tad viņi gāja un lika šos krustus. Un, protams, visiem mums zinām arī šie padomu laiki un šie stāsti par to, kā krustus mēģināja tomēr iznīcināt, jo kas tur ir ļoti interesanti, ka krusti tiešām ir veidoti no ļoti, ļoti dažādiem materiāliem. Tur ir gan koka krusti, gan metāla krusti, gan krusti, kas ir veidoti no zāles, lapiņām, ja? Zāles lapiņas vienkārši salipinot vienu ar otru kopā, no zāles, no jebkā no papīra, kaut vai no konfešu iedinamiem papīriem, tam no nozīmes, no kā jūs liekat šo krustu. Galvenā nozīme ir tāda, ka jūs atnākat uz šo vietu un apstiprinat savu ticību. Un patiesībā ir tā, ja sākotnē šos krustus lika saistībā ar kaut kādām bailēm, teiksim, vai ar sirdsāpēm lielām, tad pašreizajā tendencija tāda, ka cilvēki liek šos krustus arī kā pateicības ziemas, piemēram, kā mēs pazīstam visu šos votīvus, kurus liek arī pie svētām vietām, pie vīnumdarītājām svētbildēm. Šeit ir arī līdzīgi, teiksim, ja ir piepildījies kāds ļoti skaists sapnis vai ģimene ir pateicīga par kaut kādu skaistu notikumu, piemēram, jūs uzdzirdēsiet krustus, kas ir, piemēram, saistīta bērniņa piedzimšana, ja? Uzliekas krustiņš, un tur ir redzams, ka bērniņš nesam piedzimis, piemēram, diviem gadiem, un tur ir tikai dzimšanas gads, tas nozīmē, ka šo bērniņu visi kārtībā, ka viņš dzīvo, tātad šī ģimene ir atstājis krustu kā pateicības zīme par šo brīnumu. Tā, ka šī krusta nozīme ir ļoti dažāda, bet katrā gadījumā tā apstiprina ticību, un tas ir pats būtiskākais. Un pat tiem padomu laikiem, ka to krustu iznīcināšana ir kā buldozeriem, viņus ir vēlējušies iznīcināt, tad vietējais kolhoza priekšsēdētājs, esot bijusi veseli trīs, kas ir devuši šos rīkojumus par krustu iznīcināšanu, un arī saskaņā kārtējo leģendu, kur arī ļoti daudz gribi sāsta, ka visi šie trīs kolhoza priekšsēdētāji pēc šī rīkojuma došanas ir cietuši nelēmes gadījumos. Vienam tur mašīna pārbraukusi pāri, otrs noslīcis, trešajam es neatceros. Un tāpēc ceturto kolhoza priekšsēdētāju vairāk nesot varējuši atrast, jā, jo neviens vairāk nesot gribējis, ko to piedzīvot. Nu, lūk, mēs jau esam pietuvojušies krustu kalnam, cik daudz šeit krustu neviens nav skaidījis, neviens nezin. Mēs zinām tikai to, ka te ir vairāk tūkstošu krustu pēc aptuvenām aplēsēm. Varbūt tie varētu būt 10 000, varbūt vairāk. Pašā centrā, kā jau Gide minēja, šis liels tāds, pietiekoši liels krusts, tas ir pāvesta dāvinātais krusts. Šī ir skatuve speciāli viņa vizītei par godu tika uzcelta, kad Jānis Pāvils 2.19. gados apmeklēja Baltijas valstis, tad īpaši viņam bija uzcelta šī skatuve, no kurienes viņš arī sveica visu dievlūdzēs. Un tālāk uz priekšu mēs redzam arī šo dominikāņu klosteri, kas ir
Es atrodos franciskāņu klosteri, tā ir man tik nikni pastījās. Franciskāņu klosteri, jo tas ir tiešām svarīgi šeit, pašreiz ir franciskāņu centrs, jau tā varētu teikt, Aija teica 70 franciskāņu mūki dzīvo uz vietas. Un vēl viens franciskāņu centrs ir arī Krētīgā, bet vispār franciskāņu tāds Krētīga un Krustakalns, tie ir divi franciskāņu centri šobrīd Lietuvā. Mēs tagad kāpjam ārā un ejam uz skatāmies, vai kafēli ir vaļā vai nav vaļā. Un mums ir 15 minūtes laika un es ierosinu, ka tie, kas vēlās, tomēr izejam pāri atpakaļ uz cauri pāri Krustakalnam, šoferīs mūs paņems tur. Kas negrīt nāk par protu autobusā un atbrauk? Tās ir 15 minūtes, ne vairāk.